šo, ko tu man devi, par gaismu, kurā rādā ceļu, tevi slavēju. Par dzīvību, ko tu man devi, par brīvību, kas nāk no tevis, tevi slavēju. Svaranais Dievs un mans Tevs, Tavā klēpī mana sirds mieru rūt, slāvā Tev, slāvā Tev, un vienmēr dziedās mana Slava, slava, visa slava tev. Brīnu mainais gaismas Dievs, ik rītu jaunā dzīve jaukšā cēl. Visvaranais Dievs un mans Tevs, Tavā klēpī sirds mieru rūt. Miļa radio klausītāji, paldies, prieks atkal būt studijā patiesībā. Nu, pagājušas ir varbūt divas stundas. Stunda pagāja, kopš atkal jau esam radio ēterā. Mani sauc Inese Šuļžanoka, un šajā dienā mani radio uzaicināja sniegt tādu nedaudz tādu mazu muzikālu sveicienu jums svētkos. Un, protams, šajā dienā tad es arī nolēmu jums izpildīt kādas dziesmas, manis pašas rakstītas, tad pašgatavotas dāvanas jūsu svētku priekam. Un šodien man, jā, un šodien man ar ģitāru arī palīdzēs jums labi zināmais mākslinieks un arī radio balss Māris Veliks, ar kuru arī ir tapušas vairākas dziesmas šajā albumā Talitakum. Lūk, nu tātad pirmā bija tad sirds pilnība no albuma Talita Kumš, Hašarim 2, bet tālāk es domāju, ka man šobrīd nāk prātā tāda, nezinu, nedaudz tāda marianiska noskaņojums, un es nolēmu, ka šajā brīdī mēs varētu nodziedāt dziesmu Magnificat Marijas toreiz dziedātais, kad Marija izplūda slavas dziesmās uzzinot par to, kāda žēlstība sagaida pasauli un par to, kā Dievs viņu ir ieraudzījis starp miljoniem citu meiteņu un pateicis, tu esi tā īpašā, tu tā esi tā svarīgā. Nezinu, kā būtu reaģējis, ja tas būtu noticis ar mani, bet nu, tas ar mani arī nav noticis un nenotiks, bet Marijas reakcija bija patiešām ļoti skaista un tāda, kurai mēs varam arī viņas to sirds pieeju mācīties arī mēs. Tad lūk, magnifika, tauks slavē, kungu mana dvēsele. Thank you.
augsti slāvē kungu manā dvēselē. Un gabilē Dievā savā pestītājā. Viņš uzlūkojis savas kalpones zemību. No šī laika mani teik svētīgu visas paudzes, jo lielas lietas pie manis darījies varenais. Slāvē kungu manā dvēselē. Un gavilē Dievā savā pestītājā. Viņa žēlastība paliek uz paudžu paudzē. Vārenus darbus dara ar savu roku. Izkaisa augstprātīgos, varenos nogrūž no troņa. Paaugstina pazemības, augsti slāvē kungu manā dvēselē. Gavilē Dievā savā pestītājā. Viņš izsalkušos pavaro, bagātos atstāj tūkšā. Viņš uzņem savu kalpu Izraēlu. Tāds arēdamies žēlastību, karunājis uz mūsu tēviem, Abrahamu un viņam dzimumu mūžīgi. Augsti slāvē kungu manā dvēselē. Gavilē Dievā savā pestītājā. Augsti slavē kungu dvēselē. Un gavilē Dievā savā pestītājā. Ziniet, es vakar dzirdēju tādu frāzi, un to es no kristiešiem dzirdu ļoti bieži, par to, ar ko mēs sevi bieži mierinam. Mēs sakām, ka mūs sastiek ļoti daudz grūtības dzīves ceļā, un mēs sakām, nu jā, ka Dievs jau pārbauda tos, kurus mīlu, vai ne? Ka Dievs mūs pārbauda. Un es vienā brīdī, es tagad gribēju māt ar galvu, un tajā pat laikā manī pamodās kaut kas tāds, grib teikt, vai teikt, nē. Nē, tā tas nav. Un es jau vairāk sāku par to domāt. Es domāju, ka mums kaut kas ir nedaudz jāmaina, varbūt ar savu to nostāju. Jo cik daudz es tā trīta svētku laikos, es saprotu, ka varbūt tas nav Ziemassvētka noskaņojumā, bet man tas sirdī bien, es to gribu pateikt. Es Ziemassvētku laikā satieku ļoti daudz kristiešus, kuri saka priecīgi, tur Kristus ir piedzimis, priecīgus Kristus dzimšanas svētkus, bet tas vienmēr tiek ļoti lielā procentu skaitā, tas tiek pateikts ar tādām sāpēm, kad Kristus ir piedzimis, bet nevis tur ir prieks, bet tur ir kaut kāds tāds, kad ir slikti, vai ne? Bet Kristus cieta, es cietīšu, un vēl tur tāds, bet tāds nav Dieva plāns. Man liekas, ka tur ir varbūt, kā mēs varam sludināt Kristu, ja mēs pieejam ar tādu nostāju, ka
Vai mēs tiešām Dievu redzam kā tādu sadistu, kurš redzot, ka mēs mīlam, viņš saka, labi, es tev izdarīšu vēl tev sāpīgāk, vēl tev sāpīgāk, vēl. Mīļie radio klausītāji, Dievs nav sadists, Dievs ir mīlestība. Bieži vien tie pārbaudījumi mums gadās tāpēc, ka mēs izdaram nepareizas izvēles. Mūsu dzīves drauga izvēle, mūsu darba izvēle, mūsu studiju izvēles, vai mēs to pabeidzam darbu, vai mēs nepabeidzam, tās visas ir mūsu izvēles. Mēs dažreiz padodamies, un tāpēc mēs izdarām kaut ko nepareizu. Un pēc tam tajās situācijās tad mēs sēžam un mēs ciešam, un mēs sakam, nē, tas bija Dieva griba. Mīļais cilvēk, ja tu esi izdarījis kādu izvēli, tā ir tava izvēle. Tas ir no vienas puses tā skumja, jo tad nav no ko, nav nevienu, kuru mēs varam nolikt un pateikt, nu lūk, tas ir man, es neesmu vainīgs, es esmu cietējis, bet no otras puses, nē, tās ir, tā ir labā vēsts, jo tad tas ir tavās arī šajā brīdī tajās rokās. Dievs ir blakus un viņš grib, lai tu būtu laimīgs un viņš tās sliktās tavas izvēles bieži vien pavērš otrādāk. Ja jūs man jautāsiet, kas notiek tad ar slimībām, un es par to arī tā domāju, un es sapratu, ka daudzas slimības arī rodas tāpēc, ka kāds cilvēks sava grēka dēļ, alkatības pēc, ir piesārņojis arī bieži vien dabu. Visas tās arī smagās slimības, kas ir mums tāds cilvēkiem, ir astmas, ir vēži, ir dažādas smagas slimības, tas arī rodas dēļ tā, ka kāds ir izdomājis piesārņot dabu, kas ir piesārņot pārtiku un vēl nezin kas. Un tā arī nav Dieva griba. Tas vienkārši kāds cilvēks ir ļoti slikti izmantojis Dieva doto brīvo gribu, ko Dievs mums katram ir devis kā dāvanu. Bet es jūs aicinu vienkārši meklēt to labo un atrast, kur mēs paši varbūt dzīvē kļūdamies, kur mums ir un nebaidīties. Jo bieži vien mēs sliktās izvēles izdarām tāpēc, ka mēs baidamies. Mēs baidamies pateikt kādu kaut ko, mēs baidamies kādu ievainot, vai mēs baidamies nostāties un aizstāvēt sevi vai sev tuvākos cilvēkus. Un tas tāds garāks ievads dziesmai, par kuru es gribēju arī kā, pieteikt kā nākamo. Tad dziesmu mēs kādreiz uzrakstījām kopā ar Māri, kurš atrodas studijā. Un tā ir tā dziesma par to, ka mēs esam radīti mīlestībai. Mēs esam mīlestības veidotie cilvēki, un mīlestībā baiļu nav. Mums ir vienkārši vienā brīdī jāpasaka, nebaidies, Dievs ir ar tevi, un tev var tiesības pateikt to, kas ir patiesība, un aizstāvēt sevi un savus tuvākos, un iziet ārā no tumsas. Jā, sirds lūkšana. Dīžanais Dievs, slāvas pilnais Tu mūsu kungs, Jēzu Kristu mūžīgais vārds, iemiesotais klusēdams nevērs. Manis vaigu ienāc manā tumsā, ienēc savu gaismu, Kirie bailēm turu
tos pie tava vārdā. Meklēju tavu baigu, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Nu, lūk, šajā brīdī es tā domāju, ko mēs varam, kas būs tālāk, Māri, kas būs tālāk? Tālāk būs kaut kas labs. Māri, tu man nepalīdzi, man tu šajā brīdī, bet nu labi, es domāju. Tu gribēji kaut ko sliktu? Domāju, ka ne? Ne, nekādā gadījumā, patiesībā, kaut ko gaišu, pozitīvu, priecīgu. Zika, šodien, starp citu, bija interesanti, es uzzināju tādu interesantu faktu no NASA's vēstures, pat par Ziemassvētkiem. Nu, stāsti gan. Tas bija tālajos 60. Gados. Neatceros. Jā, es arī, ne, man tikai to stāstījies. Es vēl plānos nebiju, man tur mamma bija maza meitene. Bet... 60. Gados tad sāka pirmās kosmosa kuģi lidot un tur bija... Tas bija tas laiks, kad visi puiši par kosmonautiem gribēja būt. Nu jā, tas, ka tikko kā bija pirmais lidojums jau noticis pirms dažiem gadiem, tā kā, protams, kosmos tas saistīja fantāziju un kā tas cilvēks visvārībā kaut ko tādu var darīt, bet tur bija divi Ziemassvētku laiks un kosmosā bija divi astronauti, kuri vienā brīdī uzspieda trauksmes spogu un apmēram Houston, mums ir problēma. Un viņi tā, kas notiek? Viņi saka, mēs redzam, nesaprotam lidojošu objektu, kurš visu laiku kursē ap zemi. Palīdziet un atslēdza visus skaņus, visu pārtrūk ar viņiem sakari. Viņi NASA sāka meklēt, viņi meklēja, neko nevar atrast. Un kas tur ir? Viņi mēģina viņus izsaukt, un neviens neatbild. Viņi domāja, ārprāts, jā, viņi domāja, ka kaut kādi citi planētieši. Tajā laikā tur cilvēki arī ticēja, ka varētu būt tas citplanētiešu kuģis kaut kur arī kursēt, jo, nu, kosmos tikai sāk atklāt, vai ne? Un izrādījās, viņi beigās dabūja ar viņiem signālu, saistījās, un viņi saka, nu, un kas, halo, visi jūs dzīvi un tā, un viņi pēkšņi tā sāk zvaniņus, jingle bell, izjokoja, tas zvaniņus tagad arī kaut kādā kosmonautikas muzejā var atrast, bet... Man liekas, ka jā, ka, nu, pat ja tu esi kaut kādā ļoti, ļoti svarīgā misijā, pieņemsim, kosmosa izpētē devies kā viens no pirmajiem, Ziemassvētki ir tāds laiks, kad, nu,
ka ir varbūt ir vajadzīgs atvērties priekam, atrast to mieru nedaudz tā arī atslāpt un dot prieku arī citiem. Es domāju, ka pēc tam, kad viņiem bija izbīles beidzies, viņiem bija ilgi daudz interesants stāsts, ko stāstīt vakarā pie Ziemassvētku galda, ne? No forši. Forši. Es tā domāju, kas tas lidojošais, jocīgais objekts varēja būt, un es jau izfantazējos, ka nu, tur bezsvara stāvoklī var būt. Vienkārši viņiem pašiem kabīnē kāda netīra zeķe aizlidoja ne, gar acīm. Tur viņi mēģināja, visi, bez tam viņi saprata, tas joks bija tāds, ka Ziemassvētku vecītes lidojot apkārt zemē ar saviem tiem briežiem, un tas nebija. Pacēlās pārāk augstu virs stratosfēras. Jā, pārāk augstu virs stratosfēras ieviļņojās kaut kā un tā. Nē, bet par to prieku un tāds, nu, tajā dienā, kad Jēzus piedzima, tad arī bija ļoti liels prieks, atceros, kādreiz mēs arī svētdienskolā ar bērniem arī strādāju, un tad mēs tur arī uztaisījām filmu, un tur bija eņģeļu koris, kuram mēs nevarējām nekādīt citāk, mums bija četri bērni uz visu to eņģeļu kori, un tad mēs fonā piespiedām Hendeļa Mesiju un izgaismojām, vecākiem bija liels prieks to skatoties, un tā, bet es domāju, ka tas tāds liels arī prieks tiešām tajā dienā bija tajos Bētlēmas plašumos, kad parādījās ganī, un tas negaidītais, tas piedzīmes, ka tur ir milzīgais skoris, un viņš dziedāja gods Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Šo te frāzi mēs tā arī, to Ziemassvētkus nedaudz šo te frāzi svinam baznīcā katru dienu, ne? Katru dienu nedaudz ir mazie Ziemassvētki. Nu jā, bet adventā nebija tā, ka īstais laiks šobrīd atskaņot. Jā, tā īstais laiks šobrīd atskaņot, un tad albumā, es tā mēģināju albumu veidot kā tādu misi, ka varētu arī cilvēks, piemēram, nu, kādam var iedot, kurš varbūt uz baznīcu neiet, viņš var noklausīties. Protams, kad nu, nav tur komunijas un nav sprediķa, bet tās dziesmas saliktas tā, ka cilvēks var izdzīvot misi, un tur arī tad bija glorija gods Dievam augstumos, kur mēs iet atskaņosim. Labas gribas cilvēkiem. Mēs tevi slavējam, teicam un pielūdzam. Mēs tevi cildinām. Pateicāmies, jo liela tava godība, Kungs debesu karali, Dievs visvarenais tēvs, Dievs vien piedzimušais tēvs, Jēzu Kristu, Jēzu Kristu, gods Dievam augstumos, un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Guds Dievam augstumos, un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Tu, Kungs Dievs, Dieva jērs, Kungs Dievs tava tēls, Tu nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums,
pasaules krākus. Uzklausi mūsu lūkšanu. Tu sēdi pie Tēva. Dieva Tēva labās rokas. Apšēlu par mums. Apšēlojies par mums. Vos Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Gods Dievam augstumos zemes labas gribas cilvēkiem. Vienīgi tu esi svēts, vienīgi tu esi kungs, tu visaugstākais kungs Jēzu Kristu. Svēto garu Dieva Tēva godībā. Āmen. Āmen. Gods Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Gods Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Gods Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Gods Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Nākamā dziesma, patiesībā nākamās divas dziesmas, jā, divas nākamās dziesmas būs no svētajiem rakstiem ņemtas, būtībā, protams, ne pilnībā, bet pamatu pamatos, un kādreiz pirms vairākiem gadiem es priekš sevis tā sirdī atklāju augsto dziesmu, jo to dziesmu, protams, grāmatu, protams, es biju redzējusi agrāk, bet pirmo reizi, kad es viņu atradu, kad es mācījos svētdienas skolā, es domāju, agadieniņās, kādā sakarā tas ir saistīts ar Dievu. Jocīgi, jā. Jā, ļoti jocīgi. Nu, zin kā, nu, tur, nu, būsim godīgi. Bet romantiski. Dažu brīdi tur pat ir tādi, nu, nedaudz erotiski. Ja tur tas vīrietis apdzied gan tās sievietes skrūtis, gan kādas viņa tur vijās un tā, un tāds, man ir nedaudz samulsināju šie grāmatas. Jā, bet dārgie radio klausītāji, tas tiešām ir svētajos rakstos tā, ka palasīt. Jā, jūs varētu atrast un palasīt, bet būtībā šī te, es kaut kur pēc tam klausējos, ka darīt tur kāds priesteris, es kāds par šo te dziesmu es jau to teikusi, ka kāds es bijuši koncertos, tad jūs to dzirdējat, bet ka mūsu attiecības ar Dievu, tas tajā, kā mēs augam attiecībās ar Dievu, viņas beidojas, tā kā attīstās. Un ka sākumā mēs arī varam tā, ka viņš ir vīna koks, un mēs esam tā kā, mēs esam tie zari, viņš ir gans, un mēs esam jēriņi, mēs esam arī bērna un tēva attiecības. Bet pēc tam, ja tā mēs ļoti, ļoti aizējam, un pieņemsim tie visi lielie baznīcas mistiķi, lielie tie, tur viņi tiešām, viņi arī stāstīja, ka Jēzus ir kā viņu mīļotais. Tas nenozīmē, tas, protams, tas nav attiecināms tikai uz cilvēkiem, kuri garīgā kārtā Dievu šādā veidā var arī, Jēzus cilvēks, kurš ir
kuram ir aicinājums arī uz laulības dzīvi, bet vienkārši tas, kad tuvoties Dievam pavisam no citas puses, ilgoties ar visu sirdi un meklēt ar visu dvēseli un tā. Un šī tad dziesma, viņa arī tā, dziesma viņa parāda. No vienas puses tās gan ir varētu parādīt tāds ideālas attiecības ar vīrieti un sievieti, gan arī, protams, starp Dievu un baznīcu, gan arī starp Dievu un vienkārši individuālu vienu pašu dvēselīti. Un šo te dziesmu, tad tas no radusies ir no augstās dziesmas, pēdējās nodaļas, tad dziesmas šīm hašarīm trīs atzīšanās un derība. South wind, come and breath up on my bed.
scream out and laugh one come and take food off my garden. Neither life or death, angels or demons, neither heights or depths, present, future or past, neither life or death, or anything living can separate me from your love. Is gone. Rain and season, well, it's over. So come and kiss me, for your kisses are better than the finest wine. Viena no skaistākajām, man liekas, tām lietām, kas ir par Mariju, īpaši daudz Bībelē nav rakstīts. Bet viena no lietām, kas parāda Marijas raksturu, un tas tā frāze parādās divas reizes, ir tas, ka Marija nebija no tām meitenēm, kas daudz, daudz runā pretēji man. Bet viņa notikumu, varbūt viņa kaut kāda bija brīži, kad viņa neīpaši labi saprata, kas notiek. Pieņemsim, ka viņai bērns pazuda, un ka viņa tā tikšanās tāda notika, vai pieņemsim, ka bija tikšanās ar Simeonu. Varbūt pēc tās visa tā ir minēts kaut kā tāda viena frāze par Mariju. Bet Marija šos vārdus saglabāja, paglabāja sirdī. Viņa tā kā, tā ir lieta, ko mēs varam mācīties no viņas, kad notiekošās lietas, varbūt uzreiz, nespļautā rāda bildi, īpaši, ka mums viņa nav īsti skaidra, ka mums ir jautājumi. Nu, mēs vienkārši to lietu varam paņemt arī sirdī un lūgt Dievu gaismu par šo lietu. Un tā ir tā, man liekas, tā Marijas skola, tā visbrīnišķīgākā, ko mēs no viņas varam arī pārņemt. Un, ka nākamo dziesmas gribētu izpildīt tādu, tā arī ir manā šajā albumā, bet tā nav manis rakstīta, tā ir skaista, sena baznīcas dziesma Marija Regina Mundi. Mm.
varbūt kaut ko tā nedaudz par šo rīto dziesmu. Šo dziesmu ir pārņēmusi arī kristīgās dzīves skola, kā savu tā kā vakara dziesmiņu, kad tiek nodziedāta, izpildīta pēc katras lūkšanas, bet patiesībā viņai ir arī ļoti, ļoti populāra Polijā, kur šobrīd es dzīvoju, un tā tiek izpildīta vakara, kā vakara lūkšana pašās beigās arī visos semināros, un arī vispārībā tas tāds tā kā nedaudz katram kristietim tur ļoti, ļoti labi zināma dziesma. Man liekas, ka viņa ir tik ļoti skaista, ka viņu varētu arī Latvijā arī vairāk ienākt. Bet nu, par runāt par Poliju un par Ziemassvētkiem, jo mēs tomēr esam šeit Ziemassvētka dēļ, vēlējos izpildīt kādu dziesmu, kuras arī esmu pārvetusi no Polijas. Tā ir Poļu Ziemassvētku dziesma, Ziemassvētku šupuļu dziesma. Jā, Māri. Šo te pēcpusdienu, tādu kopīgo muzikālo, nedaudz ieaijājošo, es gribētu beigt ar dziesmu, kas ir nu, jau pēdējos gados, man liekas, pēdējos simts gados, kā minimums, ir jau kļūst par tādu neoficiālo Ziemassvētku himnu. Jo manās mājās, tas tā varētu neticami būt, bet manās mājās nav dziedāšanas tradīcijas. Mēs tiešām mēs mājās pie eglītes nedziedam. Mums kaut kā tas tā ir izskritis. Un mēs klausamies mūziku fonā, bet paši mēs nedziedam. Un tad es vēlējos Ziemassvētku laikā arī nodziedāt kopā ar jums, mīļie radio klausītāji, jūs dziesmu zinat, tekstu zinat,
pievienojieties man, noziedāsim kopā korītī, visas Vislatvijas korī, kur varbūt, kur dzirdēs tikai eņģeļi to kopskanējumu, bet uzdāvināsim Jēzum šo te dziesmu kopā. Klusā nakts, svētā nakts, visi dus nomodā, vēl Jāzeps un Marija, kūti Davida pilsētā. Klausītāji, tā nu lēnā garā, diezgan visu arī ātri, izskanēja mūsu šis te tāds kopīgā padraudzēšanās. Es domāju, ka tādā sanāca tāds koncerts tavā jūsu viesistabā. Varbūt mašīnā. Vai mašīnā. Aizmugurē mēs ar sēdēm virtuvē. Un pie jums ar mašīnas aizmugurējā krēslā jūsu viesistabā vai virtuvē sēdēja Māris Veliks. Un es, Inese Šuļžanoka, lai jums visiem tiešām skaisti, priecīgi, mierpilni svētki.